Tā jau ir tradīcija, ka Gulbens novada Lejas ciema pamatskolas bērni sanāk kopā, lai meteņu tradīcijās aizdzītu prom ziemu. Gadskārtu svētki skolā tiek turēti godā, ļaujot skolāniem iepazīt un saglabāt latviskās tradīcijas. Šogad tradīciju atzīmēšanai par tikšanās vietu izvēlēts kalniņš pie Lejas ciema ēstrādes. Metiņus mēs esam Lejas ciemā kādreiz tā uz šī paša kalniņa svinējuši kopā ar bērniem, bet šogad mums ir vadītāja Inta folkloras kopai, un Inta saka, vajag mums tos metiņus tādus kārtīgus, un tā mēs sataisījām programmu, paaicinājām bērnus, skolēnus pie mums piebiedroties. Un metiņos galvenais ir braukt no kalna, slidināties no kalniņa un pabraukāties ar zirdziņu. Meteņi ir šogad šādā formātā ir pirmo reizi. Ir bijuši, ka vienkārši ir šļūkšana ar desu cepšanu, bet šogad ar rotaļām un dziesmām. Un par tām parūpējās Lejas ciema folkloras kopas Maržo Siens. Protams, mēs jautrojamies, mēs esam priecīgi par kopā sanākšanu, par kopā būšanu. Kur tad vēl bez siltās tējas un cepumiem? Jā, paldies skolai, ka viņi mūs atbalstīja šo ideju. Varētu šķist, ka meteņi ir aizmirsti, jo citur tos bieži neievēro, taču šeit tradīcija tiek rūpīgi saglabāta. Es pat neizjūtu, vai Lejas ciemā tas būtu aizgājis. Man šķiet, ka tas nemaz nav aizgājis, lai būtu atgriezies. Tas vienkārši visu laiku ir bijis. Tāpēc neteikšu, ka tas atgriežas. Pie mums tas ir visu laiku, un mēs turpinam to. Man šķiet, vispār skolotājiem ir jāiet pa priekšu, un tad arī bērni tam visam ļaujās un bauda un priecājās. Un šodien tas ir pierādījums, ka viņi arī ar smaidu, arī lielie, kuriem dejot un vēl kazas ķert, bet arī 8. klase priecājās un ir forši. Arī mēs paskatāmies, kā citos novados pilsētās. Man šķiet, ka tie metiņi tagad paliek aktīvi. Un cilvēki sāk saprast, ka viņus vajag, mums latviešiem vajag. Bet kas tad šajā gadskārtā noteikti jāņem vērā? Pilnīgi obligāti metiņos ir kārtīgi jāpēd, jo daži pēc metiņiem sāk ieturēt gavēni. Tātad tas ir pēdējais brīdis, kad vēl kārtīgi pieēsties. Kas tad? Katram ir. Tā jau ir brīva improvizācija. Tradīcijas arī paredz, ka pa kalniņu jāšļūts vismaz 9 reizes, lai ziemu pilnībā aizbiedētu.